Well, she does not have dicked out though. No, vabbè, penso che non c'è. Ja ću izdrišta, Valra is... Ne, iskarti, va. Ja, kršaja, koronavirus, like a real. VC serveri, sak, niti od jest real, no. Nauka seš iskada spije, vadim spuls. On kontrola što server s real, da. VC seš majas, i karantina real, ta, okej. Ajde. Ovo to, pa ko staj? Daj. Ova! Jespaj, imam jespaj istima. Okej, Team Latvija pre, Tampa Bay Lightning, let's go. Ah, da fuck, ja, on visi sa jet, on visi sa jet, ja, ne. Lab, jema. Cool, da ljuš, lab spele. No jav. Neko darit. Da, neko darit, da, mezbiško. Ja jesim sitting, ostravam, estresam, pako što ješ skanji, realno. Ne zgribam zirat kada je. Skadi taj. Ukar. Komentator, bez komentator, metalist, ne. Šta s nevar. Što bišim? Bišim. Kova ta, ne? Let's go. Atreides. Pasal Shaya kanala, pasal Champions, Notix Real. Kura gada, Shaya gada. Astotea, Maja, Success. Astotea, Maja. Latvijas spēlēs pasaules čempionātu šajā kanālā. Tā ka šīs pavasaris paliks. Neiz, būs hokejs. Sasodīts. Ej, nos bīstam. Krastenbergs, let's go. Kā ķemi ir šīpā? Okej, Windels. Ļoti labs metiens. Krastenbergs, bļāviņš jau saguris, bet tā līdzīgs jāb. Nu kas ir, nu vispār nevar aizmet nekur. Kulda. Ej. Vajadzēja mums tu gīriens vēlam reāli, bļā. Sasodīs, davai. Šajā. Pavasarī būs lielais hokejs. Šajā kanālā. Okej. Korona, vairus. Vēl nav, šo kanālu nobeidzis. Aiziet. Bet atcerieties, mazgājiet rokas. Tiemērēt distanci. Nespļaujot viens otram. Nesitat viens otram reāli ar vīrusainajām rokām. Nebuhājiet pa pritončikiem reāli. Okej, turpinam. Sasodīts. A ko jūs sekat reāli? Man ņem tās zīmes nost, tas augšā reāli virs spēlētāju. O tās hold defensive stick tās zīmes ņem nost man. Tad ir diezgan kaitinošs reāli īstenībā. Es sāku saprast reāli. Ai, bīstam. Re, kā Latvija to plevgers. Latvija iespiež Tampa Bay Lightning reāli zonā. Opa, kļūnieks. Ar cimtiņ. Cimtiņ izvēl kārā. Plevgers. Tālūk, pirmie vārti. Kas tas bija? Kurš tas bija no trijām? Kurš tas bija? Richards Bukats. Tu Bluegers un Freibergs. Balači. Teodors Bluegers. Okej, aiziet. Moči. Ova.
Nu kas tas bija? What the fuck, viens viens? Ej, nās, es pilnīgi, es YouTube jau nebūs pilnīgi apus, reāli ne. Oh, Carters. Versace, kaut kāds tur bija. Aiziet. Močiem. Ej, nos, nu. Abūs, abūs. Abūs, fucking hell, bro. Pastājas kļūdas, pastājas un bīzamas kļūdas, pēc saviem vārtiem sasasodīs. Ķēnis. Nav, nevaram padot, piesmēl. Viens otram, nav, gam, pam, skat zemi reāli. Aiziet. Vēl viens, varbūt vēl viens, nē, gadījis. Tam bija, lai cerga aizsargi spēlē. Wow, iespēja. Nav iespējas. Pirmais periods ir beidzies. 1-1. Tam bija laikanī prek. Latvija reāli. Ar jums kopā būkats abonējam. Spiežat abonēt, spiežat subscribe, vai kā jūs viņu tur sauc, vai kādā valodā jums tur rakstīt reāli. To sakau pogu reāli, vēl. Skaties vēl, būs vēl klipiņie. Būs pasaules čempions hokejā šajā kanālā. Tā, kad aizkums tu... Koronavīrus ir iznīcināms. Nu, aiziet. Kirgensons. What fuck? Jūs kā in Snoop Dogs parādījies, okei. Šis ir pat tur komentē. Labi. Spiežam. Ok, otrais periods var sākties reāli. Nu ko? Aiziet. Ej, nu neaiziet riba un viņa... Nu kas tas bija, nu? Jāvāk dziļāk iet reāli, bet sasaudīs 2-1 reāli, bet... Nē. Šis neiet labi, šis nav labi reāli, šis vairs nav labi 2-1 sasaudīs. Kas tas ir? Kaut kādi pričindāti tu neteikti. Yes! 2-2! Ļoti labi! Iemocijām to rip reāli! Tā vajag! Uz atletus! Edgars! Zemgurs Girgensons! Krastensens! Bams! Uz atlaicošiem! Tieši tā līdz kūdē tika rip reāli! Iekšā! Skaidē iekšā reāli! Bardeks! Nevajag Bardeks viņš bija piedā! Okei! Pie vārtiem reāli par neku! Nu ko? 2-2! Ļoti labi! Aiziet! Ai, nu kā nu! Labi spēlē! Aizsargi tampu vai laikdienī! Mainās! Ok, piespiež! Pretnieku vārdzaks piespiež uz dīpo! Iemtiens pretnieku zonā! Aiziet! Močiem.
Ok, pa, powerplays. Ļoti labi, Latvijai powerplays. 12 minūtes, 13 sekundes atlikušas, ko spēlēt otrajām periodā. Tampa Lightning. Team Latvijā, ar jums kopā Bugats. Abonējiet. Andrejs Palacs, charging, reāli, lai man kaut kā spēja iegrūt mani, bet par neko reāli, lai man nebija rips vispār, kā nebija reāli, man jau krūsta reāli. Nē, tas neiet krastā, par to mēs sodīsim prednieku sasodīsim. Ļoti labi reāli. Aiziet. Nesnāks kā gribējās, reāli mūšu izrubīties, iedot kādā stāngā vajag pastāvēt, nesprot, ne. Kas notiek reāli, 2-2, nē no 2-2, 2-2 tāds tīzls rezultāts, tādā. Yes, varam. Lienš met ārā, sasodīts. Metam iekšā. Bet toņi, jā, toņi izskatās gaidīrā. Labi. Lūgas. Ej! Vasiļovskis spēlē nevainojam reāli, vai vārtos tam vai Lightning. Tā. Davai, nu vēl ir powerplay. Cik ir palicis reāli, vai? Ok, 26 sekundes reāli, vai? Nu, spēļu sekundes reāli, vai? Tas ir mazāk. Tas nav 26 sekundes, bet nu... Apmēram skaidrs. Ej, what the fuck? O? Blēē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 
pilns sastāvs. Kam empty net? Kam empty net? Ah, delay ir penalty, ļoti labi. Ļoti labi, delay ir penalty. Es nesapratu, nopi man empty nesbīt, ļo. Nu, vēl viens powerplay statī. Škapstulba, nu ko, močiem, močiem. Sūts. Ops. Ok, bļē, powerplays sasūtīts, powerplays tiek zaudēts, vēl 17 sekundes rādu, davai, nu viens sanāk, jāuzvud, jāuzvud, bija vēl 17 rādu, nevar tā. Sasūtīts, nu. Atņem ripu, bļē. Bīstami, bīstami, bīstami. Ļoti labi, ļoti neveiksmīgi sanāca rādu, bet pretniekam. Kus tur bija? What the fuck? Kāds narrators, blē? What? Why? Narrator, off! Uz Xbox Naruto, blē, ieslēdzās. Joptāj, blē, slēd. Nu, blē, un par sadusmojās realmu, blē, uz dabu penālu, blē. Nu, būs vāks realmu, blē. Fucking hell, blē, vispār neko nevar izdarīt realmu, blē. Tā iesit paši. Ies sit paši savos vārdos vēl vēl. Ļoti, ļoti labi rādi. Nē, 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 mazākums rādi. To mēs varam izmantot rādi. Xbox narrator, off! Bre, kas par narratoru tur iestaļās? Uz Xbox narratoru, blē, Naruto, blē. Tā! Močiem. Oh-oh. Ej, nost, vispār vāks. Ej, 35, 35 būs. Oh-oh.
Da, neko ste na Mixed Bond, realno, ne osta. Da, ali zed. Blaugers, Blaugers. Offsides, ljud lavi, haha, ljud lavi. Ej, nos, 5x3, 4x7 sekundus, ali ja spela, 5x3, 0x10. Minuta 45 sutrija perioda, no tik buz, tik buz. No, no, lower skills, ne spajem, uzorak. EMT, ne, da. Bulja. Velvins, fucking Velvins, pa. Ej, tu nos. Velvins, Agdios, Game Delight, da. Ej, nek, ne, Vel vairāk jāspēlē, nu jau, nu es sataisies sūds, reāli, nu ir uzbāks, reāli. Sasodīt, ne, minūte 22, jāspēlē 5x3, reāli, ej tu nos, reāli. Šoreiz izmetīsim, izmetām, reāli. Mēs varam pasmēt, mēs varam pasmēt. Ne, kujā mēs tev spēlēt, bļā, divi aizsardzībā palika, reāli, nu ir vāks, nu ir vāks. Jāmet ārā. Ne jau vakal. Nu ne jau vakal, pa ko? Kas tur ir nostaigāt? Kas tur bija? Par ko? Par šis nu gan nebija, blē. What the fuck is this? Nu, nu. Viņš paņem ripu, es viņam bams iedod, reāli. Ieroju, vispār Chris Bindulis, bet visi tur sēdzi, reāli. What the? Nu viņš sūdā, po šitos negaidīju. Akal, blē, 5x3, tik ilgi jāspēlē. Fucking hell. Aha, bet uzram. Bļa, neizdodas izmest. Ej, no štanga. Skilvinieks. Ej, tu nos. Lūk, kas notiek, da. Ļoti labi. Ej, nos, pirms periods. Otrs periods spēcies pie vēl reāli. Ej, nos, da. Nu būs vāks. Nu būs vāks. Reāli, da jāiztur šis mazākums. Reāli, da. Pilns noraidīto soliņš realma. Cerams, ka viņi tur nedabūs korona. Okei. Gīt gan sāns. Meta vārā, novildz. Vai, vēl 3,5 minūte reāli jāspēlē mazākumā. Vēl viens man... Ej, tu nozdē! Vēl viens... What the fuck, vēl... Laikam izskatās visu šo trešo periodu nospēlēšu mazākumā, vēl ne... Nu... Ņemam nost, ņemam nost! Bet tāram! Ārā, blē! Opa, iespēja! Tāds šķēliens, blē! Nu ir, vod šitā, blē! Fuck, viens par diviem! Ļoti labi! Nu! Pagaisam četri, jā? Esam četri. Nē, Jezus noraidīju, neiztajā brīdī, jā. Ļoti labi, pilns sastāvs! Aiziet, ķēniņš. Ir! 3-2 reāli, haha, izturējām, bet 30 vairāk mazākums. Teddy Blugers, Teddy, bet šeit viņš, Teddy Blugers, okei. Blugers, okei. Esam pilnā sastāvā, 3-2 reāli, 5-3 sekundes jāspēlē trešajā noslēdzošajā. Periodā ar jums kopā Bugats abunējam šo kanālu. Aiziet, turpin. Kultā. Kastenbergs. Ļoti labi.
Vēl jāīļa! Uz tur ne... Es mirdēju pa vecu vēl vieniem reāli. Normāli reāli, Latvija normāli močīja pa gaisu reāli. Jāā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 
Don't love killing eggs. Nedrīkst, nedrīkst ielaist. Kur ir ripa? Fū, tas bija tuvu reāli, ļoti labi reāli. Ļoti labi reāli. Aiziet. Nurvāks, es pats sūdus taisu reāli, es pats taisu sūdus reāli. Pilnieks, pilnieks, normāli, Pietar, ļoti labi reāli, ļoti labi reāli. 9 minūtes, 4 sekundes reāli, protams, spēļu reāli, valdīkušas trešajā noslēdušajā periodā. Aiziet. Yes! No! What the fuck? Šitam bija jābūt, blē. Šitam bija pie vēlē jābūt, blē. Sasodīs. Nav akal zaudējumi jūtiet. Ļoti labi, ļoti labi, ļoti labi. Nu, nu tiek pēc metienu. Tiek, Veseļevskis vispār. Ej, nu, bet gan viss iegāja, paskatījies, kur tā ripa reāli. Milimetrs, bet 2 milimetri pietrūk reāli. Ok, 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 ok. Sasodīts. Nu, vat pats sataisīs sūdus reāldā. Kilvinieks, Kilvinieks, Masters, Masters, šodien Masters reāldā. Ļoti labi izglāba, ej, tu nosiši izglāba reāldā, viņš izglāba reāldā. Kas notika, Kučerovs sasodīts? Kilvinieks. Malts. Fuck. Nav nevienā. Ļoti labi, ļoti labi. Galviņš, galviņš, galviņš. Pugars, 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 pugars. Varbūt šādi, ne. Aiz. Ļoti labs rebounds, reāli. O-o. Nu, what the fuck, bija Stamkos, bļē, to nedrīkst. Tu tam nedrīkst ļaut vispār turēt rip, reāli. Tā. Ļoti labi reāli, ļoti labi reāli, icings, icings, ļoti labi reāli, 22 sekundes komanda, 5. Atlikušas trešajā noslēdzošajā periodā, abonēj, spiež, subscribe, aiziet!
Ļoti labi, viss! Team Latvijā, pievērts Dampupai Lightning! Ar jums kopā bija bugāts tālu, neizmirstam mazgāt rokas! Šajā... vīrusa... laikā! Mazgājam rokas, reāli, jā! Ievērējam distanci, esam, jā! Piesardzīgi, reāli, bē! Un viss būs labi! Ok, ar jums kopā bija bugāts! Paldies, ka skatījāties! Abonējam šo kanālu! Ja jūs vēl neesat to izdarījis reāli. Un paldies, ka jūs esat abonējis reāli. Atā, tiksimies nākušais. Viss.